Labdien! Visiem, kas ir pievienojušies šai prezentācijai, šodien es vēlos jums pastāstīt mūsu kompānijas Vilovī klasisko mārketinga plānu. Tātad tikai un vienīgi mārketinga plāna klasisko daļu. Nu tad cītīgi iesim visu pēc kārtas. Gaidam nākošo slaidu. Kādi tad ir ienākšanas varianti kompānijā Vilovī? Mums ir pavisam trīs varianti. Pirmais ir Basics, tas ir no 50 līdz 99 PV, tās ir iekšējās naudas vērtība. Startup no 100 līdz 499 punktiem, biznes no 500 punktiem un vairāk. Un ko tad nozīmē šis viens PV? Viens PV iepērkoties, tas ir apmēram eiro 30, eiro 40, bet tad, kad mums tiek aprēķināts atlīdzības pie izmaksām, viens PV ir 0,45 eiro. Katru mēnesi ir jāveic personīgais apgrozījums 50 punkti, bet te es gribu minēt, ka tas nav obligāti. Tas attiecās tikai uz tiem, kas vēlās saņemt atlīdzības katru mēnesi. Tajā mēnesī, kad tu vēlies saņemt atlīdzību, tev ir jāveic šis pirkums. Un no ranga 1 karāts jau mēs aktivizējamies katru mēnesi pa 100 PV. Ko nozīmē aktivizēties pa 100 PV? Tātad šo punktu ietvarā, kopsumā, mēs iegādājamies produktus, ko mēs paši mājās ģimenē lietojam. Uzkrājumi nekādu neveidojās un noliktavus mēs noteikti mājās neveidojam. Viens biznesa periods kompānijā Vilovī ir no katra mēneša otrā datuma līdz katra mēneša pirmajam datumam ieskaitot, tad līdz pirmā datuma vakaram. Nu un šeit mazliet detalizētāk es pastāstīšu, kas tad mums katrā, kādi labumi ir aktivizējoties katrā noteiktā programmā? Tātad vismazākā, tā pirmā starta programmiņa ir Basics, tas ir 50 punkti, un produkciju tu iegādājies apmēram pa 75 eiro. Cashback atlīdzība nav, bet līdera bonus tu saņem 9 eiro no pirmās līnijas klientiem no katra ikmēneša pirkuma. Otrā programma ir Startups. Šeit mums ir jāaktivizējās, tad jāiegādājas produkciju pa 100 punktiem kopumā, vienā pirkumā. Tas ir, es runāju par pašu pirmo pirkumu, jā, vispār, lai mēs aktivizētu līgumu kompānijā. Un tas ir apmēram 130-140 eiro. Cashbacks no pirmajiem 50 punktiem nav. Bet no nākošiem, ja ir un ja mēs esam aktivizējušies pa 100 punktiem, tad cashbacks ir no atlikušajiem 50 punktiem apmēram 13-50, un tas ir parasti no 16 līdz 30%. Katram produktam ir savs cashbacks, tāpēc mēs precīzi nevaram pateikt šo cashbacku. Nu tad lūk, un šeit jau ir vairāk priekšrocību. Šeit līdera bonus no pirmās līnijas no katra klienta, katra mēneša pirkuma ir 9 eiro. Līdera bonus no otrās līnijas katra klienta, katra pirkuma ir 2,25. Varbūt kādam rodās jautājums, kāpēc par otro līniju maksā kompānija mazāk. Viena apsvērumu dēļ, jo otrā līnija, trešā līnija vienmēr paliek ar vien platākas, un tur ir parasti vairāk klientu nekā pirmajā līnijā. Nu, un trešā viss nu, tāda vērtīgākā programma, uz kuru parasti visi tiecās, tā ir biznesa paka, un biznesa ieeja ir 500 punktu vērtībā, tas ir apmēram 610-630 eiro, un cashbacks nav, cashback vietā tiek piemērot atlaida apmēram 150 eiro. Un šeit mēs saņemam līdera bonus jau no trim paudzēm, trim dziļumiem, trim līnijām, kā nu kurš ir pieredze
to formulēt. Tātad līdera bonus no pirmās līnijas ir 9 eiro no katra klienta, katra pirkuma, un līdera bonus no otrās un trešās līnijas no katra klienta, katra pirkuma ir 2 eiro 25 centi. Šeit mēs noteikti vēlāk izskatīsim dažādas situācijas, lai jūs saprastu, kā tad to katram pašam rēķināt. Startējot ar biznesa paku, standarta paku, kurai nav akcija, tā nav speciāla akcija. Ja. Aktivitāte kompānija rēķina uz 2 mēnešiem, tātad 2. mēnesī pirkums nav jāveic. Un šajā programmā 2 reizes mēnesī, tas apmēram nedēļas garumā, ir iespēja pirkt Big Pack, tāda akcija, pērc 5 vienāds produktus, bet maksā tikai par 4 produktiem. Tā kā šeit vēl papildus ir 20% atlaide. Nu, un, protams, ka jebkurā brīdī mums ir dota iespēja apgreidoties. Tas nozīmē mainīt ieeju kompānijā, pāriet uz lielākiem bonusiem, uz lielākām atlaidēm, jo, protams, kā sākumā lielākā daļa cilvēku grib vispār aptaustīt, saprast produktu, saprast, ko kompānija piedāvā, vai viņi tiešām godīgi visu izmaksā, vai tiešām es saņemšu savā kontā naudu. Un katram tie ir savi jautājumi. Un pienāk brīdis, kad cilvēks saprot, vai viņam sāk attīstīties tīkls, un cilvēks saprot, jā, man tagad ir klienti pirmajā, otrajā līnijā, es gribu pāriet uz startup programmu, pieņemsim no basic. Šajā gadījumā šeit ir nelieli jaunumi, atjauninājumi, lai pāriet no basic uz startup 1 mēneša laikā ir jāveic pirkums pa 150 punktiem. Kādreiz bija tā, ka bija jāveic 1 pirkums pa 150 punktiem. Tagad jau tie var būt vairāki pirkumi, galvenais, lai mēneša ietvarā būtu veikts pirkums pa 150 punktiem, tad automātiski kompānija tev pārliek jau uz startup programmu un tad tev pie vairāk atlīdzības un vairāk arī atlaids. No basic pārjot uz biznesu ir tas pats 1 mēneša laikā ir jāveic pirkums pa 500 punktiem. Kaut vai tie ir 10 pirkumu mēneša laikā, viens varbūt ir pa 50, cits pa 100, cits pa 70, bet galvenais, lai kopā sanāk pa 50 punktiem un attiecīgi tu būs pārgājis uz biznesa ieeju. Tieši tāpat pārējot no startup uz biznesu, arī 1 mēneša laikā ir jāveic pirkums pa 500 punktiem kopumā, kopsumā. Nu, un tagad vairāk apskatīsim līdera bonusu. Tātad šis bonus tiek izmaksāts katru mēnesi, jau es iepriekš minēju, un galvenais nosacījums, ka klientam vai partnerim, kas atrodas tavā struktūrā, ir jāveic pirkums no 50 punktiem. Ja cilvēks ir nopircis, piemēram, 1 produktu, un tas sastāda zem 50 punktiem, tad no viņa jūs līdera atlīdzību neseņemt. Līdera bonus tiek izmaksāts atkarībā no tā, kāda ir ieeja kompānijā. To jau jūs sapratāt, un tā es atkārtošos tātad. Ja tu aktivizējies ar vismazāko paku basic, tad līdera bonus būs tikai no pirmās līnijas klientiem. Ja aktivizējies ieeja kompānijā ar startup paku, tad būs līdera bonus no pirmās un otrās līnijas, attiecīgi biznes, kas ir visaugstākais, tad tev ir visi maksimālie līdera bonusi, visi klienti, kas pērk no pirmās, otrās un trešās līnijas, no tiem tu saņem līdera bonusu. Un šeit ir daži piemēri, kur es gribu vērst jūsu uzmanību, paskatīties pašiem paskaitīt. Mēs komandā Unity Team, un tā bija vairāk tāda tā kā mana vēlme, mēs gājām uz to, lai ātrāk latvieši cilvēki, kas dzīvo Latvijā, latviski runājušie, varētu braukt ar pilnīgi jaunām automašīnām. Un tad, protams, ka ja mēs liekam divus pie katra cilvēka tikai 2 cilvēkus, tad sasniek kvalifikācijas iespējams daudz ātrāk, taču šeit mums ir ļoti liela atšķirība līdera bonusos. Tad mēs saņemam daudz mazāk līdera bonusus. Un paskatieties, kas notiek, ja pirmajā līnijā ir tikai 2 cilvēki un katram 2. Tad kopumā jūs saņemat līdera bonusu atlīdzību mēnesī 23 eiro. Taču, ja jums pirmajā līnijā ir 4 un tālāk katram atkal ir 4,
tad jūs jau saņemat no pirmās otrās līnijas 45 eiro. Taču, ja jums pirmajā līnijā ir 6 klienti, jūs redzat, jūs jau no viņu pirkumiem saņemat 54 eiro. Tas ir tajā gadījumā, ja ir izvēlēta vidējā programma startup, kad līdera bonus ir no pirmās un otrās līnijas. Kā jūs redzat, jo vairāk cilvēks mēs ieslēdzam pirmajā līnijā, jo ir lielāka atlīdzība. Te es ļoti gribu jūs mudināt katram pašam izdomāt, izvērtēt, kas priekš jums ir prioritāte, vai jums ir prioritāte audzēt kvalifikācijas, veidot komandas, kas paši strādā un nākotnē atvieglo jums darbu un jā, sākumā tās atlīdzības būs mazākas, vai jūs izvēlaties sev reģistrēt pirmajās, otrajās, trešajās līnijās daudz cilvēkus un attiecīgi tad jūs jau šodien, rīt, otrajā, trešajā, ceturtajā mēnesī pelnīsiet ļoti labas naudas, tiešām labas atlīdzības. Te katram pašam ir jāizvērtē un te neviens jums nevar pateikt. Man, nu, man bija tas uzstādījums no sākuma, ka divi reiz divi, bet es ļoti labi saprotu, ka varbūt kādam cilvēkam ir tieši vajadzīgas finanses, lai bērnus aizvestu uz kino, vai lai nomaksātu komunālos maksājumus, vai lai aizbrauktu kādā ceļojumā, un ir vajadzīga reāla fiziska nauda, un viņi tāda automašīna absolūti nemaz neinteresē, un tādi mums komandā arī ir ļoti daudz cilvēku, taču ir arī cilvēki, kas mērtiecīgi ir atnākuši tieši, lai ātrāk tiktu pie automašīnas, jo jūs ziniet, ka ļoti daudzās kompānijās ir jāstrādā 10-15 gadus, lai kompānija tev dāvinā automašīnu. Taču mēs automašīnu varam sasniegt jau ļoti ātri pie 12 tūkstošu punktu apgrozījuma mēnesī, bet tas ir jānotur vēl 3 mēnešus. Tā kā šāds cipars, šādi rādītāji noteikti neliek gaidīt cilvēkam 15 gadus, lai nopelnītu automašīnu, bet tas ir izdarāms 2-3 gadu laikā, atkarīgs no tā, kādā tempā mēs katrs strādājam. Un noteikti nav svarīgi, kurā laikā tu esi kompānijai pievienojies, kurā laikā tu sāc darboties, pilnīgi noteikti, arī vadoties pēc tās pieredzes, kāda man ir uz doto brīdi, piemēram, tieši mana mentore, viņa vispār nesaņem nekādas atlīdzības, viņai ir divas kājas, bet es nevaru teikt pilnīgi nekā, jā, viņa tagad nenopelna neko, jo viņa pati neveic pirkumu, kā arī visu es apēdu, teiksim tā, visa atlīdzība paliek man, mūsu tīklam. Līdz ar to viņa tā kā viņa nedarbojās, viņa neko nedara, viņa neattīst uzņēmēja darbību, tad arī viņai nebūs ne automašīna, ne atlīdzības. Un te ir jāsaprot, ka nav svarīgi, kurā brīdī tu esi kompānijai pievienojies, nav svarīgi, kādā kvalifikācija ir tavs līders, īpaši ja runājam mēs par klasisko mārketinga plānu, tad tu jebkurā situācijā vari pelnīt daudz vairāk nekā tavs līderis. Viss ir atkarīgs no tava klientu loka, no tā, kādu loku tu esi klientu loku izveidojis. Un noteikti tu vari kvalifikācijās apsteigt sākumā savu līderi nākotnē, tu var apsteigt visus tos līderus, kas vispār nedara neko, jo viņiem līdz ar to, viņiem ir tā kvalifikācija, bet viņiem nav atlīdzību, viņi neseņem atlīdzības, viņi netiek pie automašīnām, jo nav līdzsvars un tā tālāk. Tāpēc te es gribu jūs ļoti mudināt, pārunāt, izdomāt, apspriesties pašam ar sevi, ar saviem sapņiem, mērķiem, savām dzīves prioritātēm un izvērtēt, kā tad jūs vēlties katrs šo savu tīklu veidot. Tā, iesim tālāk. Nu tad lūk, līdera bonusam ir arī kompresija. Arī šis ir nu, mūsu līderu tāds pierādīts un izskarots rezultāts, kā jūs redzat pirmajā, nu te ir konkrēts piemērs, ko nozīmē kompresija. Pirmajā līnijā ir divi cilvēki, kas ir veikuši pirkumu, tātad no, mēs redzam kreisajā pusītē, nevis kreisajā, bet vispār kopumā, ir divi cilvēki. Šie divi cilvēki
ir veikuši pirkumu. Tātad no pirmās līnijas tu saņemsi pat 9 eiro. Otrajā līnijā it kā ir 1, 2, 3 nopirkuši un vienam ir krustiņš. Par to mēs tā kā neko nesaņemam. Trešajā līnijā ir 1, 2, 3, 4, 5 nopirkuši, viens nav nopirkts un ceturtajā līnijā viens ir nopirkts. Pirmā datuma vakarā, tad, kad aizvarās kabinets, kas notiek? Notiek kompresija. Tātad šeit jūs redzat pirmo krustiņu otrajā līnijā. Ja šis cilvēks, kas ir otrajā līnijā, nav veicis pirkumu, bet viņa klients ir veicis pirkumu, tad viņa klienta summa šie PV ceļās uz augšu, uz manu otro līniju, un es par viņu saņemu atlīdzību kā par otro līniju. Attiecīgi šeit mēs redzam, ka trešajā līnijā viens cilvēks nav iepircies. Attiecīgi no ceturtās līnijas pirkums ceļās uz augšu uz trešo līniju, un es ceturtās līnijas par ceturtās līnijas pirkums saņem līdera atlīdzību kā par trešo līniju. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo daudz uztraucās, vai man tagad pirmā līnijā tur divi nav nopirkuši. Jā, bet tie, kas ir zem, viņa nopirkuši otrajā līnijā, tie visi nāk uz augšu un jūs par viņiem saņemt atlīdzības. Tāpēc ir tā, ka pirmajā datumā mēs redzam vienas atlīdzības, bet otrajā datumā, kad atveram kabinetu, parasti atlīdzības ir lielākas, nekā mēs redzējām pirmā datuma vakarā. Tāpēc, ka konversiju var aprēķināt tikai tad, kad darbības nenotiek uz faktisko aizvēršanās brīdi. Tāpēc arī mēs saņemam vienmēr lielākas atlīdzības. Nu, un tad marketinga plāna klasiskā daļa. Kādi tad mums ir rangi? Pirmais rangs ir pārstāvis, tas ir apgrozījums mēneša, apgrozījums līdz 500 punktiem, bronza no 500 punktiem un uz augšu, silvers no 1000 punktiem un uz augšu, golds 2000 punktu un uz augšu, viens karāts, 3000 punktu un uz augšu. Kas notiek? Izskatīsim tagad katru rangu. Tātad, rangs pārstāvis. Tu esi izvēlējies IE kompānijā startup programmu, tie 100 punkti. Pēc kādu laiku tavā struktūrā ir 5 punkti un apskatīsimies, kas notiek aptuveni, kāda tev varētu būt atlīdzība pie dotā zīmēm. Kā es saku, tie visi ir piemēri. Galvenais ir jāsaprot, kā tad atlīdzības rēķina, kādas ir atlīdzības. Un pēc tam ir ļoti svarīgi pašam prasto visu aprēķināt šajā gadījumā. Nu, redziet, ir uzzīmēts, es esmu veikusi mēneša aktivitāte vai tu, jā. 50 punktu, otrajā līnijā pirkums 50, 100, trešajā līnijā 50, 100, 50. Mēneša perioda beigās, pirmā datumā 8. Vakarā pēc Maskavas laika, kopējais tīkla apgrozījums ieskaitot tavu mēneša pirkumu sastāda 400 punktus. 400 punkti, tas ir pārstāvis, kā jūs atcerties, līdz 500 punktiem bija pārstāvis. Un pārstāvim pie apgrozījuma vēl nav procentuālās atlīdzības. Bet tā kā tu esi iesācējis un tikko uzsācis startēt savā kompānijā, tad tev pienākās līderu atlīdzības. Un kā redzat, no pirmās līnijas ir 18 eiro, no otrās līnijas ir 7,25 un kopā tava atlīdzība sastāv 25,25. Vai nav jauki? Tu esi pieriģistrējis divus cilvēkus, kur ir veikuši pirkumus. Tālāk nākošie ir pieriģistrējuši vēl pa diviem, trīs cilvēkus, un tev jau ir 25,25 €. Tev vienmēr ir jāatcerās, nav svarīgi, pa cik punktiem klients ir iepircies. Svarīgi ir atcerēties to, ka nedrīkst būt mazāk pa 50 punktiem. Ja viņš iepērkās mazāk pa 50 punktiem, tad nav līdera atlīdzības. Nu, un mūsu jaunā kvalifikācija, pirmā, viss svarīgākā kvalifikācija bronza. Un ar bronzu mums ir visiem, nu, teiksim tā, tas ir vislielākais varoņdarbs, kā es uzskatu. Jo pirmā kvalifikācija ir viss svarīgākā. Tad mēs sevi apzināmies, mēs novērtējam, ka mēs tiešām jau esam kaut kādu solīti spēruši un kaut ko jau esam sasnieguši un tagad analizējam. Pēc kaut kādu laiku tu tieši tāpat es iegājis ar video programmu 100 punktiem, jo tā ir tāda visoptimālākā, ka uzreiz tiešām tu vari saņemt atlīdzības par pirmo un otro līniju. Šeit ir arī patīkami jau no 16 līdz 30 punktiem, 30%
kašbeki. Tā kā tas tāds, nu, interesants jau piedāvājums, ja, kurā ir vērts, ka tu saproti, ka tu var diezgan labi no kompānijas saņemt bonus un atlīdzības. Nu, un pavērojam, šobrīd ir redzams, ka ir 8 cilvēki tavā tīklā, biznesa perioda beigās ir 600 punkti, tātad tu jau esi ļoti stabils sasniedzis kvalifikāciju bronzu, tev ir vairāk nekā 500 punkti. Nu, un kā redzat, tur ir kāds iepirkties pa 50, kāds pa 100, bet pavisam mums ir pirkumi trīs paudzēs, ir jau trešajā līnijā arī viens cilvēks pieriģistrēts. Kas notiek ar līdera bonusiem? Atceramies, ka uz startup līdera bonus mums ir divās paudzēs. Nu, un ja mēs skatāmies, at pirmajā līnijā mums ir trīs cilvēki, tie būs 27 eiro, otrajā līnijā mums ir 4 cilvēki, tie būs 9 eiro, par trešo līniju mēs nesaņemsim neko. Nu, un kā tad ir izmaksas pēc klasiskā marketinga plāna? Kopumā tev ir 600 punkti, tie ir jāreizina ar 4% un ar koeficientu 45 centiem, tātad 0,45 eiro. Eiropai ir 0,45 eiro, Krievijai atšķirās, Krievijai ir 0,40 kapeiks, 0,40 rubļi. Krievijai ir cits aprēķins, pārējais viss sakrīt. Un lūk, mēs redzam, ka pa 600 punktiem tieši uz apgrozījumu ir 10,80, bet kopā ir 46,80 eiro. Vai nav patīkami? Nu, man liekas, ka ir ļoti jau tas cipars ir tāds visnotaļ patīkams. Kāpēc šeit mums nav cashbacks? Cashbacks nav tāpēc, ka cilvēks, tāpēc, ka tu esi iepircies pa 50 punktiem, un pa 50 punktiem cashbacks nav. Nu, tad tā, tu esi sasniedzis jau tādu svarīgā kvalifikāciju silvers, kur jau kompānija izmaksā 8% no apgrozījuma, kas jau paliek vēl interesantāk. Šajā brīdī tu saproti, ka tev tīkls attīstās, tātad tev biznesā viss notiek, un tu esi pieņems lēmumu pāriet jau uz ieeju biznesu, uz 500 punktiem. Nav svarīgi, vai šī ieeja tev ir bijusi. Nu, šajā gadījumā, nē, te nav svarīgi, vai tas ir bijis kā akcijas ieeja vai es savācu punktus, ja? Līdera atlīdzības, visas atlīdzības visos gadījumos ir vienāds. Tātad pēc kaut kāda laika tavā struktūrā ir jau 13 cilvēki, kā tu redzi, ir jau 3 paudzes, 3 līnijas, atkal te ir salikti cipari vēlreiz atkārtoju, ka tas ir tikai un vienīgi piemērs, ja? Atkarībā no tā, cik cilvēki ir katrā līnijā, mainīsies līderu atlīdzību bonusi, atkarībā no apgrozījuma pa kājām, mainīsies arī atlīdzības uz apgrozījumiem, bet nu, tāpēc mēs izskatām dažādas situācijas. Nu, tad lūk, tā kā tu esi aktivizējies uz 500 punktiem uz biznesu, tad tev jau pienākās līderu bonus trīs paudzēs. Kā redzat, kopējais apgrozījums ir 1100 punkti, mēs zinām, ka silvers ir no 1000 punktiem, tātad mēs jau esam pārgājuši pār tai robežai un viss ir kārtībā. Nu, lūk, pirmajā līnijā ir 4 cilvēki, 4,9,36, otrajā līnijā ir 5 cilvēki, tas ir 11,25, un trešajā līnijā ir 4 cilvēki, tas ir 9 eiro. Šajā gadījumā tev ir bijis liels pirkums. Tev ir bijis liels pirkums, tas ir apmēram 200 punkti, bet kā tu redzi, cashbackā apmēram tu jau saņem atpakaļ 45 eiro. Jā, nu tas arī ir tāds ļoti vērtīgs cipars. Nu un kā tad mēs rēķinam izmaksas pēc klasiskā marketinga plāna? Nu tad izmaksas sadalās. Tagad ļoti rūpīgi ir jāpaskatās, cik cilvēki tev ir reģistrēti pirmajā līnijā. Mēs redzam, ka pirmajā līnijā ir reģistrēti 4 cilvēki. Sāksim no kreisās puses. Tās sauc par kājām, citi tās sauc par zariem. Tātad kreisajā pusē manam pirmam pieriģistrētam cilvēkam kopā apgrozījums ir 200 punkti. Viņš nav sasniedzis nekādu kvalifikāciju. Otram manam reģistrētam cilvēkam kopā apgrozījums 150 punkti. Viņš nav neko sasniedzis. Trešai kājai vai zaram skaitam ir 50, 100, 200, 300, 400, 500 punkti. Lūk, šis cilvēks
ir viņa kopējais apgrozījums, viņa tīklā ir 500 punkti, un viņš ir sasniedzis bronzu. Tātad tu saņēmsi starpību no viņa tīkla. Tātad tas būs 8% mīnus šai kājai. Kompānija izmaksās 4% un tev paliks 4% no šīs kājas. Ceturtai kājai ir tikai viens pirkums, viens cilvēks. Šeit nav nekāda apgrozījuma līdz bronzai. Tātad te paliek tev 50 punkti. Nu un skatāmies. Tātad par 600 punktiem, ieskaitot tavus punktus, tev kompānija aprēķinās 8%, reiz 0,45 ir 21,6 eiro, bet par šo vienu kāju, kur tavs partneris ir iegūs jau kvalifikāciju bronza, par to tev izmaksās atlikumu 8 mīnus 4, 4% un galā saņems 9%. Tātad pie kvalifikācijas silver pie 8% tava atlīdzība jau sastāda gandrīz 132 eiro. Bet vēlreiz atkārtošos, ja tev šeit būs tikai divas kājas, būs mazāks līderbonus, ja tev būs sešas kājas, tev būs pa trešdaļu lielāks līderbonus. Tā kā te ir katram pašam jārēķina, kā jūs vēlaties virzīties. Nu un kvalifikācija gold. Šī kvalifikācija ļoti maz, kas viņu sasniedz, jo šī kvalifikācija 2000 punktu apgrozījums ir jāsasniedz vienā mēnesī. Kaut kad jau pašā, nu tā kā sākumā Tums ir sasniegus vienam biznesa partnere, kura pirmajā mēnesī sasniedz 2000 punktu apgrozījumu, ja viņai tas būtu bijis otrais mēnesis, viņa būtu tikusi jau uz karātu. Bet to es pastāstīšu pēc tam. Un tagad pievērsiet uzmanību. Tātad tu esi iepircies pa 300 punktiem, un tev ir 1, 2, 3, 4, 5 cilvēki pirmajā līnijā. Kāpēc es tagad skaidroju? Jo pēc tam būs atsevišķi apraksts. Un tagad skatāmies, visi violetie, tātad violetais partneris, viņam kopā punktos sanāk 1, 2, 3, te 400, kaut kādu kļūmi sanākusi. Nu, vienmēr sakot, viņam bija jābūt bronzai. Tālāk, tie, kas ir zilie, tie ir 150, 150, tie visi ir tikai pārstāvi, un zeltenais ir jau sasniedzis silveru. Un paskatīsimies, kā notiks atlīdzības. Tātad kopā ir 2100 punkti. Tavs rangs ir gold. Tātad kvalifikācija, kurā tiek lielākais tiek izmaksāts 14%. No pirmās līnijas, lūk, šeit ir aprēķināts līdera atlīdzības. Nu jau jūs labi saprotiet, par ko, ja, attiecīgi no katrā līnijā, no jūsu klientu pirkumu skaita. Tad ir cashbacks no 300 punktiem, tas ir apmēram 65 eiro un izmaksas pēc klasiskā marketinga plāna. Tā kā jūs redzat, ka ir pavisam trīs varianti. Pirmkārt ir pārstāvi, tie ir iepirkušies pa 600 punktiem, reiz 14, reiz 0,45, tas ir 37,8. Tad pa 1000 punktiem 14 mīnus 8, tas ir silvers. Tev izmaksās 6% un koeficients atkal 0,45. Paši izpētiet, izskatiet, kā redzat, tava atlīdzība sastāda jau 221 eiro 80 centus pie šāda veida piemēra. Es jums noteikti iesaku mājās pašiem pamēģināt savus piemērus, paspēlēties ar skaitļiem, pazīmēt krustiņus, rimbulīšus, kvadrātiņus, pilnīgi vienalga, un jums taps skaidrs, kādas ir atšķirības, kuras to cilvēku reģistrēju, cik es varu no viņa saņemt, jo tīkla marketinga galvenā būtība ir, man ir klienti jāreģistrē gudri, lai es varētu no kompānijas paņemt to maksimumu, ja, ko man kompānija var dot. Jo, protams, ka nu, biznesa plāns ir izveidots
pēc maksimuma, cik maksimāli cilvēks var saņemt. Nu, tad, cik mēs katrs pieliekam savus analītiskās spējas, loģiku klāt, cik mēs katrs konsultējamies ar saviem līderiem, rēķinam kopā, aprēķinam, viss ir atkarīgs no tām jūsu arī ambīcijām un uz kādu mērķi jūs ejat. Nu, tad runājot par vienu karātu. Vienam karātam ir nepieciešams 3000 punktu apgrozījums pirmajā reizē, bet, lai jums būtu skaidrs, ja tas ir pirmais mēnesis biznesā, tad ir jābūt 3000 punktu, bet, ja tu biznesā esi ilgāku laiku, tad no, tiek skaitīti kopā PV no tavas pirmās reģistrācijas dienas līdz tam brīdim, kad tu sasniedz 3000 pie viena nosacījuma, ka 2000 punkti ir par tekošo mēnesi. Tātad uzkrājums var būt kaut vai 5-6 tūkstoši, minimums tūkstotis, bet 2000 PV ir jābūt vienā mēnesī. Pēc tam, lai apstiprinātu kvalifikāciju karāts, atkal tev vajag 2000 minimums, 2000, līdz tu tiec līdz 6000 un 6000 jau ir divi karāti. Un tur jau ir pavisam cita, tur jau ir binārais marketing plāns, par kuru mēs runāsim LeadRap mūsu nometnē 21. augustā. Nu, tad skatāmies šo piemēru pie situācijas, ka tavā tīklā ir 33 cilvēki, tu esi biznesā, perioda beigās ir 3850 cilvēki, tā pirmajā līnijā 5, otrajā līnijā 5, trešajā līnijā 7, cashbacks ir apmēram 15, jo tu esi iepircies tikai par 100 punktiem, lai apstiprinātu karāta kvalifikāciju. Un te ir ļoti būtiski zināt, ka tajā mēnesī, kad tu jūti, ka tu tuvojies tam vienam karātam, noteikti ir jābūt jau pirkumam 100 punktiem. Citādi tev kompānija neapstiprinās kvalifikāciju viens karāts. Nu, un izmaksājot pēc klasiskā marketinga plāna, ja mēs pieņemam, ka tīklā ir partneris viens rangā gold, partneris rangā silver un pārī ir pārstāvji. Šeit jūs redziet, ir punktu sadalījums, tātad komandu kopēji apgrozījumi. Pārstāvjiem ir 850 punktu. Tas nozīmē, ka visu laiku tiek reģistrēti klāt jaunie klienti. Tas nozīmē, ka es pievienoju, strādāju pie jaunu klientu piesaistes un paplašinu savu klientu loku. Tālāk ir silveram ir 2000 punktu un goldam ir 1050, loģiska, jo augstāk kvalifikācija, jo augstāks apgrozījums. Un attiecīgi tad no šo kvalifikāciju zariem jūs saņemat starpību. Bet jebkurā gadījumā jūs saņemat vairāk nekā saņem golds vai silvers, jo, protams, ka jums šis apgrozījums ir jau krietni lielāks. Nu, lūk, un pie šī piemēra ir tā, ka tava atlīdzība sastāv 291,75 €. Es ļoti ceru, ka šī klasiskā marketinga plāna analīze jums radīs lielāku skaidrību. Šo klasisko mārketingu skatieties daudz, daudz reižu. Skatieties, analizējiet, rēķiniet, pierakstiet, konspektējiet, lai nu, viņš jums ir jau tā kā divreiz divi ir četri. Jo mums ir jāzina, jāpārzina ļoti brīvi mārketings, it sevišķi līdz vienam karātam, tas ir biznesa sākums. Un nu, ko es varu teikt, kvalifikācija viens karāts, tā ir pirmā līdera kvalifikācija. Ik viens, kurš ir sasniedzis vienu karātu, viņas kompānija jau uzskata par līderiem, tātad tie jau ir cilvēki, kas iet uz savu mērķi, kas jau ir ar pieredzi, ir ar savām zināšanām, jau zina, kā virzīties un kā attīstīties. Es novēlu mūsu komandai, Unity Team, tiešām lielus, lielus sasniegumus nākotnē,
daudziem, daudziem būt ne tikai par karātiem, bet arī par safīriem, par kristāliem. Tās jau ir lielākas kvalifikācijas, bet ja jums ir interese vairāk uzzināt par klasisko mārketinga plānu Eiropā, tad tas ir pieejams villavi.com mājaslapā, sadaļā pie mārketinga plāniem. Ir mārketinga plāns gan par rubļiem, gan mārketinga plāns par eiro. Paldies jums visiem par uzmanību, un jā, es ticu, ka es spēju jums pastāstīt tā, lai tagad ikvienam būtu saprotams, ka ir vērts pievienoties kompānijai Villavi ne tikai dēļ lieliskā produkta, bet arī dēļ kolosālā mārketinga plāna, lai jums labi sasniegumi.